piebilst, kad atspulgs mani mīl. Tas man iedzimts, ja tas spējas man no gaisa krīt. Apbrīnot, tas ir izcils gēns, ar lielo vē es esmu visvarens un aizrautīgs, nevis grūtsirdīgs, varat slavēt, cik esmu labvēlīgs. Nu, lūk, es bēna drēbes jums ziedotu, jūs tikai palūktu, es būtu pirmais, kas pieteiktos, Henrī. Ja mājā būtu liesmās, pats tu būtu briesmās, es ļautu brīvi nākt tūlīt, pat īri man nemaksāt. Pēc jūsu ķazām tīrot, vienmēr gatavs es jūsu vietā lem. Un dot, un dot, un dot, un dot, un tad jums atliek vien ņemt. Un pretī gribas man, mazliet cieņas aiz vien. Un kādi man paldies tiek? Kādi man paldies tiek? Un kādi man paldies tiek? Un kādi man paldies tiek? Jūs tik burvīgs! Oh, mazākais, ko var teikt! Var vēl, bet senšas. Jūs jauns, un skaists, un drošs, un veikls. Karaļvalstī viss manis celts, un jums vēl par maz kāds sūcas vēl. Vai nu atrast jūsos pašos var, un kā vēl nomocīt jūs mans darbs? Aha! Es jūsu vēlēšanās piepildu, kas ir gadā 14, un jums tas iet kā valdnieks slikts. Vai zaneciņa manis ir par jums rūpējos vienmēr, jā, darbā daudz sviedru tek. Kaut vienmēr redzot jūs, jūs ir par tikšanos prieks. Un kādi man paldies tiek? Kādi man paldies tiek? Un kādi man paldies tiek? Un kādi man paldies tiek? Es negribu tā darīt, nekad vēl tā nav darīts. Bet es aizraujos, kad burvju lapas šap, jo man gribas savu varu glābt. Vai dzīvēt, vai vārds, parīds, vai lās? It ir visvadara, lai gaismas lābs. Es ar grāmatu nebūsu saistīts, bet grūtā brīdī visi līdzīgi labi. Kur es paliku? Oh, jā. Pilsētā ir nodebējs, un tomēr es esmu rāms. Gaismā nāc un skaidro mums, nu dien tas var būt tik pārpratums. Bet kurš pirmais noķers to, jā, varēs vēlēties. Goda vārds, ja ko var glābt, katrs cents nav liekas. Un kādi man paldies tie?